Labdien! Es esmu Nāša Latviski, man sauc Dita Rietuma, es esmu Baltijas saules fonda priekšsēdētāja. Un mums ir risinājums, kā sakārt. Jūs jautājumu var atbildēt? Jūs no sākuma ļoti sirsnīgi pateicāt, ka nebija tikai jautājumi, ka mums visiem ir kompetence. Mēs esam jau daudz dzirdējuši šo cilvēku viedumu, un viņi arī paši pateica, ka viņiem it kā nav risinājumi, bet šeit viņš ir. Var sakot, mēs esam ierāmēti fiskālajā un monetārajā politikā, un to viss kungi ir viens prāts. Un mums vajadzētu kaut kā citu rāmi atrast, kas mūs apmierina. Un ar to mēs nodarbojamies, veidojot valsts savus modeli, kas ir zinātnisks instruments. Un pie kā mēs sapratām, tagad zinātņu akadēmijā mums arī bija zinātnes politikas sesijā ievērta prezentācija, mēs secinājām, ka nepietiek nec ar centrālu banku vai valdību. Nepietiek arī ar zinātniekiem. Ir vajadzīgs vēl tautas dzīvesības kontroli pār sistēmu, pār šo rāmi. Ja? Un īpaši latviešiem mums ir kolosāli tautas dzīvesības. Un mums vajag sadarboties, lai viņi aktivizētu. Ja? Jo problēmu sakne, jūs esat, viņi ir politikā. Bet politikai nav risinājumi. Ja? Tālāk mums jāiet pie mūsu tautas. Un tautas šeit atkal šī rāmī, arī šajā sapulcē, nav rezultāti. Ja? Un mums ir ārzemju fonds, kurš šeit šo pasākumu organizē. Tautai nav līdzekļi. Ja? Tur mums atkal jārunā ar centrālu banku. Ja? Kāpēc šeit tauta neatrunzē šo konferenci, tas mums ir jāizmaina. Ja? Un, bet es vēl pievērsīšu uzmanību tam, kad es arī piekrītu ošlēju šim komentāram par to, ka centrāla banka ir lielā mērā vainīga, vai, protams, arī valdība ir, bet ir tomēr arī krimināla procesa bijuši. Jā, mēs to tieši par tēmu, tieši par tēmu, jā. Jo kas tad ir sakne šai rāmja problēmai? Sakne ir tā, ka 93. gadā Latvijas centrāla bankas valde pieņēma vienu kriminālu lēmumu, kurš joprojām nav izmeklēts. Kad 8% centrāla bankas noguldījuma tika pateicīts par nulli, tad redzās viss šī domino efekts ar banku krīzi, ar ārzemju banku ienākšanu un kolonizāciju. Tātad mums vajadzētu sadarboties, ja? Lai viss šīs nekārtības mēs varētu no vēl un izveikot vienu labu rāmu. Es pateicu par ziņojumu, bet arī par jautājumu, par tātājumu. Lūdzu, runājot. Lūdzu, paldies sevi. Mani jums atgriezīvārds, Orin, par politiku.